Re, viss ēters ir te! Latvijā ierodoties arvien vairāk bēgļu ģimenēm no kara pārņemtās Ukrainas, aktuālāks kļūst jautājums par bērnu un jauniešu iespējām turpināt mācības. Iepriekš izskanējis, ka Latvijas izglītības sistēma būtu gatava uzņemt ap 4,5 tūkstošiem Ukrainas kara bēgļu bērnu mācībām bērnu dārzos un skolās. Kādas ir studējošo iespējas mācīties Latvijā? Cik daudzi par to interesējušies un ko viņiem piedāvāt? Par to mēs vaicāsim Latvijas universitātes rektoram Indriķim Muižniekam. Labrīt. Labrīt. Jau dažas dienas pēc kara sākuma jūs bijāt sūtījis atbalsta vēstuli sadarbības augstskolām Ukrainā, izsekot gan stingru atbalstu visai Ukraiņu tautai, gan universitāšu sabiedrībai. Kas ir tā palīdzība vai tā sadarbība, ko tagad jau mēnesi pēc kara sākuma varam vērtēt, kur ir iesaistīta Latvijas universitāte? Nu, varētu teikt, ka te ir daudz un daudzpusīgi šie virzieni. Un, nu, pirmām kārtām jau par tiem studentiem, kas jau pie mums bija. Un, nu, protams, no pār pa 15 tūkstošiem Latvijas universitātes studenti, tas nav liels skaitlis, bet nu, tomēr tie ir 19 studenti, kas jau ar Ukrainas pilsonību studēja. Tiem mēs esam šobrīd piedāvājuši iespējas bez maksas izmantot dienas viesnīcas kopmītnes. Mēs arī esam vienojušies par tiem, kuriem nu, tas ir nepieciešams un kuriem tās iespējas ir. Tā tad arī atlaidus no studiju maksas, jo viņi kā no, ne no Eiropas Savienības valstīm, tā tad bija studiju maksājošie. Šobrīd vēl kādi, nu, 11 jau tā kā ir ieradušies papildus, ap 30 tuvākā laikā iespējams varētu būt. Un arī nu, šeit mēs centīsimies visas tās atlaides izmantot un piemērot. Tāpat mums vēl ir arī ne tikai iznāk ar, ar studentiem, bet arī ar skolēniem kaut kā iesaistīties, jo blakus šī brīža vēl filoloģijas fakultāte, kamēr nav pārcēlusies uz jauno akadēmisko centru, šī fakultāte ir arī Ukraiņu vidusskola, un šeit jau mums ar Rīgas domas tātad izglītības departamenta palīdzība ir noslēgts līgums par to, ka arī daļu no šīs filoloģijas fakultātes telpām varēs izmantot ukraiņu bērnu mācīšanu. Kad varēs sākt izmantot? Nu, es domāju, kaut vai tuvākās dienās līgums ir noslēgts, un tad arī, ja būs nepieciešams, nu, ja tur atradīsies arī tādas nu, gatavības no Ukrainas puses pieņemt. Mūsu palīdzība arī skolotāja vai skolotāja palīga veidā no studentiem. Tas arī būs iespējams. Jūs skaidrs, ka ne jau tikai telpas, bet pedagogs vai nu, pedagogs, nu labi, tur daudz saka, ļoti labas ir Ukrainas attālinātās studijas, ko viņi arī, nu, mācības, ko viņi arī izmantos. Bet tas arī viss būs iespējams. Un vēl arī mēs Jūrmalā Dzintaru prospektā ir viena vēl dienas vēstnīca, kurā studenti nedzīvoja, bet nu, tagad viņa tiek sagatavota, ja būs nepieciešams, tad arī tur varēs Ukrainas kara un savus dzimtenes aiznestie cilvēki atrast patvērumu. Tā kā. Un vēl mums arī priekšzinātniekiem jau tiek gatavot programmu. Mēs esam arī sagatavojuši jau faktiski šī gada budžetā rezervas līdzekļus tieši Ukrainas kolēģi un studentu atbalstam. Jā, nu plašs dažādi veidi atbalsts, bet sakiet lūdzu, cik daudz jums ir informācijas par sadarbības augstskolām Ukrainā par to, kā šobrīd dzīvo un kādos apstākļos ir kolēģi? Nu, mums tātad ir vairāk nekā 20 sadarbības augstskolas Ukrainā. Un katrā no tiem ir, protams, konkrēti cilvēki gan mūsu, gan arī Ukrainas pusē. Un šajā ziņā, nu, gan no Krivā Rogas, gan no Kijevas, gan arī no Rietuma puses pilsētām, un Frankovskas, ir nu, ļoti, ļoti satraucošs vēsts. Un es saku, ka šajā gadījumā tiešām Latvijas universitāte un visai Latvijai, protams, tas ir ārkārtīgi būtiski atbalstīt, cik nu, tas ir mūsu spēkos, jo mēs saprotam, ka tā ir visa mūsu kopējā lieta. Vai viņi saka, kāda veida atbalsts tieši viņiem tur no jūsu puses būtu nodarīgs? Tur ir ļoti atstāvēt. Konkrēti, piemēram, vēstules par to, ka nepieciešam nu, konkrētas medicīnas tehnoloģijas,
skarbi teikt, ģņaugi asiņošanas apturēšanai, dažādas pret iekaisuma preparātus. Mēs, protams, nepērkam no šeit aptiekās, nesūtam, bet mēs informējām un ar mūsu ziedojumu palīdzību cenšamies nu, kaut vai caur ziedot LV dot šīs ziņas, nu, kas tad ir. Tas elementārākās vajadzības, jā, jo, jā. Protams, piegādes ķēdes jā. Šobrīd arī nedarbojas normāli. Bet 11. martā izskanē ziņa par to, ka jūs un Latvijas Zinātņu akadēmijas prezidents Ivars Kalviņš parakstījāt līgumu par tātad, sadarbību civilās aizsardzības koordinācijas centra izveidai. Kas jā. Tas ir? Kā tas darbosies? Nu, tā ir lieta, kas... Nu, ir vairāk kārtīgi mēģināt risināt, bet līdz galam nav izdarīts Latvijā šis darbiņš, jo mums ir, protams, novados civilās aizsardzības centri, mums ir daudz atsevišķu atbildīgo par to, kas ir jādara šādās krīzes situācijās, un te ir daudz dažādas, tas nav tikai par šādu te kara situāciju, tas ir epidemioloģija, ko mēs pavisam nesen pārdzīvojam, te var būt arī dažādi dabas vai transporta sistēmas katastrofas, tas ir faktiski daudz šīs brīžu pasaules arī kiberapdraudēm, par ko jūs runājāt iepriekš, un šeit ir jābūt ne tikai uz nu, pieredzes un šī brīža situācijas analīzes, bet arī uz, nu, varētu teikt, zinātnisku faktu un informācijas pamata sagatavotam plānam, kā rīkoties, ja notiek tas, cits. Bet plāns un konkrētām iestādēm? Jā, konkrētu iestāžu sadarbībai un iespējamiem risinājumiem, kādi var notikt tādā vai citā situācijā, izmantojot viss plašākās mūsu infrastruktūras dotās iespējas un arī to zinātnisko bāzi, kāda veidojas un kāda aug. Cik ilgā laikā šāda plāna taps? Šobrīd ir faktiski uzdevums pāris mēnešu laikā sagatavot konceptu un nu, es esmu arī runājis ar kolēģiem un arī zinātņu akadēmiju, galu galā mēs esam daudz akadēmijas arī locekļi, tātad akadēmiķi par to, ka Saeimā šāds atbalsts varētu tikt veidots un līdzīgas situācijas, piemēram, ir gan mūsu Ziemeļvalstu, Skandināvijas valstu kaimiņos, arī universitātēs un zinātniskajās institūcijās ir mērķētas programmas šādu nu, kopēju metodiku izstrādē, lai mums nebūtu katru reizi nu, jāsāk izgudrot kāds risinājums no jauna. Vēl mēs vajadzētu jums arī par atvērto durvi nedēļu. Latvijas Jā. Universitātē tā šonedēļ notiek, visu nedēļu arī turpināsies vēl turpmākās dienas. Kāds vispār ir universitātes piedāvājums šogad kopumā? Vai tie tādi jau stabili, klasiski apstiprināti studiju virzieni vai nu, kaut kas, nezinu, kaut kas arī kaut kas absolūti inovatīvs varbūt? nu, šajā te jomā, kas attiecas uz aizsardzību, inovatīvs rodas pagaidām tieši augstākās līmeņa studijās. Tas būs doktora studiju programma šādas darba un civilās aizsardzības virzienā. Tā būs pirmo reizi, jo mums bija gan bakalaura, gan maģistra līmenī šādas programmas. Nu, tagad būs iespēja tiešām zinātniski šo tēmu risināt. Bet ir arī citas jaunas un jau iestrādājušās programmas, kā tas ir ģeoinformātika, kā tas ir biotehnoloģija. Ir, protams, arī stabilais un ļoti pieprasītais universitātes piedāvājums, sākot no datorikas, tiesības zinātnes, medicīnas un, nu, pagājušo pāris gadu pieredze rādīja, ka arī šādā krīzes situācijā cilvēki ļoti vēlas studēt. Interese ir pieaugoša un lai šo interesi arī spētu pienācīgi kā teikt, satikt universitātē, tiek gatavots gan jaunas programmas, gan piesaistīt pasniedzēji. Starp citu, daļā ir atvērto durvju dienas klātienē, bet daļā virtuāls ekskursijas. Jā. Kā tas bija atkarīgs? Tas bija centralizēts lēmums? Vai nē, tā bija katra fakultāte pati sprieda, kā tas būtu izdevīgāk un labāk parādīt, jo ir daudz lietas, ko nu, arī atnāk daudz, nevar ieskatīties katrā šajā bibliotekas vai nu, informācijas krātuvē, kas tad vēlāk studentiem tiek piedāvāta, bet nu, šobrīd jau ir notikušas akadēmiskajā centrā, to galvenā šajā jaunajās ēkās
tur arī tiek uzsākt jauna rakstumājas. Celtniecība. Vērienīgi plāni, skaidrs, ka protams, jā. Latvijas universitāte tikai turpina augt un augt, un par to ir liels prieks. Paldies, jā, bet tas nav viegls uzdevums šajā laikā. Šajā laikā nekas nav viegli, bet jādara.